Mēs turpināsim ar mūziku, pārmainīsim gan žānru nedaudz. Tie būs tad, var teikt, lauksaimnieki mūzikā, jā, tā varbūt viņus varētu saukt. The Farmers un country žanrs, drusku citādāk. Un par to visu, kas viņi no kurienes, ko grib un ko gatavi ko parādīt. Ko piedāvāt? Ilze vārds, lūdzu, Ilze, labrīt. Labrīt, Latvijā šobrīd valda īsta ziema, bet country mūzikas grupa The Farmers jau lūkojas vasaras virzienā. Un šorīt viņi ir Latvijas televīzijā. Labrīt! Labrīt! Daži no jums ir sevi pieteikuši Latvijas mūzikas skatuvē gan individuāli, gan kopā muzicējot ar citiem mūziķiem. Pastāstiet par savas grupas veidošanos un tādu īstu vēsturi. Mēs tikai labākos parasti kopā savācam, vai ne? Arī jaunos talants, viss labākos mums patīk, ka viņi blakus un nav kopā ar mums. Bet jā, mēs jau kādu laiciņu spēlējam, jau daži no mums jau esam jau kopš 2011. Gada kopā ar Kristapu Rulu un Aigaru Lībergu. Un tam mums pievienojas jauna talanta. Gan mans brālis Vairs Jātnieks, basģitāru, kas spēlēja, un gan Armands Rutkovskis, kas spēlēja elektrisko ģitāru. Un, jā, tā mēs nolēmām, kas beidot teikt savu nosaukumu. Un mēs tagad esam grupa The Farmers, jā. Country mūzikas stils un žanrs un pirmsākumi ir meklējumi Amerikas Savienotajās valstīs, bet cik izplatīts šis mūzikas žanrs ir Latvijā, kā jūs teiktu? Nu, es domāju, ka vēl aizvien country mūzika ir Latvijā viena no tādām top mūzikas žanriem, bet nu, viņš ir bišķiņ tā kā tālāk no tādas, ja mēs runājam par Amerikas mūzikas žanru, tad viņš ir nedaudz savādāks nekā tas ir. Es domāju, ka Latvijā vairāk tas ir mums vācu šlager mūzikas apvienojums ar country mūzikas skaņām, un tāds arī ir, principā, Eiropā visur tas ir dominē tāda tipa mūzika. Bet, nu, es domāju, ka mēs varbūt mēģināsim to vērst par labu. Mums ir arī pāris country roka gabali, tā kā būs labi. Aizvadītajā nedēļas nogalē jūs uzstājāties Berlīnē. Kādi varbūt iespaidi no Berlīnes? Jā, mēs esam ļoti priecīgi, jo mums jau mēs tagad, šis jau ir ceratais gads, ka mēs piedalāmies izstādē Pilota Expo. Lielajā mesa Berlīna izstāžu kompleksā, kurā mēs spēlējam ballīt visiem gan pilotiem, gan aviācijas kompāniju šefiem un viņu darbiniekiem. Un jā, mēs esam ļoti priecīgi tur būt, jau milzīgi skatu, daudz cilvēku. Un mēs tur uzstājāmies vispār citu vārdu, nevis kā savu grupu, bet mēs esam Masters of Turbulence saucās, jeb Meister of Turbulence. Un tur mēs spēlējam jā, tikai pārsā pasaules hītis, jo viņi jau nezinu īsti, kas mēs esam, un mēs ceram, ka varbūt sadzirdēs tur. Un kāda bija atsaucība? Ļoti labi, ļoti labi. Mēs esam tikko nesen pavisam atgriezušies, un tāpēc esam vēl saņēmām instrumentus šodien naktī, un mēs pataisno, mēs mazliet braucām šajien, jā. Un par šo te jūsu jauno dziesmu, Ponijs, kāds ir šī skaņdarba vēstījums? Es teikšu tā, laime neslēpjas bagātībā, un vienmēr katram ir bijis kaut kāda vēlme, vai nu bērnībā, vai tagad kaut ko ļoti, ļoti iegūt vai nopirkt. Jautājums ir, pats svarīgākais jautājums tāds, vai mēs būsim laimīgi, mēs to saņemsim. Vai varbūt laime ir vienkārši tajā pašā, kādu mēs paši esam. Un mums jāmeklē sevī, nevis kaut kādā labumā gūstumā uz rokas. Un laime, protams, ir dziedāt, uzstāties, būt tieši kopā tā jums kā grupai. Un arī šorīt mums ir tā laime dzirdēt jūsu dziesmas pirmatskaņojumu. Jā, paldies. Šodien atkal esmu krustcelējis, tu manā priekšā tik ļoti, ļoti klusē. Acis tavas lēkās puišas cirstelītēs, tava sirds klusi man vēl čustēs. Es jau parasti tam negribu ticēt, ja nopirkšu vai tas mūsu laimē līdzēs. Būs jāļaujas tai domai tavai vienai, jākrai nauda mūsu lielai sapņu pļavai. Vai zini, kas ir tas? Tas ir sirdziņš ļoti mās. Nopēc man poriju, māzu mīnu apaļu, un vēl augus vietiņu, kur labi pārdzīvo. Ieraudzītes gribu ļoti, ieraudzītes gribu ļoti, kā tu dienu smā.
Aidi, tu man proti. Tāpēc meklēšu to garam pulkum mūsu. Lai sirds, kas klusē, atkal jauna kļūtu. Vai zini, kas ir tas? Tas ir zirds, viņš ļoti mās. Kopēc man poriju, māsu mīļu aparu. Un pa laukos vietiņu, kur labi man dzīvo. Vai zini, kas ir tas? Tas ir zirdziņš ļoti mās. Nopērts man poniju, māzu mīļu apaļu. Un vēl augus vietiņu, kur labi pārdzīvo. Nopērts man poniju, māzu mīļu apaļu. Un vēl augus vietiņu, kur labi pārdzīvo. Paldies par šī rīta priekšnesumu grupu The Farmers. Jūs jau uzbūrāt tādu vasarīgu noskaņu.